NATO dalībvalstu līderi un augstākās amatpersonas jāpatiešām šodien un rīt Viļņā lems par dalībvalstīm arī visai pasaules drošībai būtiskiem jautājumiem. Jā, bet kā tad lēmumi varētu tikt pieņemti un kā tie ietekmēs drošību mūsu reģionā un mūsu katru ikdienu? Par to runāsim ar Latvijas ārpolitikas institūta pētnieku Mārtiņu Varguli. Labrīt! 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 Jā, jāteic, patiešām visu skatienu ir pat labam pievērsti Viļņai. Viļņā arī ārkārtīgi augsts drošības līmenis, ļoti tāda drakoniski pat brīžiem iespējams tie drošības pasākumi. Bet būtiskākie lēmumi jau pirms samita. Gribētu mēs arī šos iezīmēt. Latvijā izvietotā NATO paplašinātās klātbūtnes grupa tiks paplašināta līdz brigādē, nu tātad divreiz vairāk cilvēku. Tas nozīmē, ka Kanādas kontingents šeit dubultosies, būs arī vairāk ieroču, būs vairāk tehnikas. Vai mēs varam uz to sagaidīt arī kādu Krievijas reakciju? Šajā brīdī es nesagaidītu Krievijas reakciju, jo skaidrs, ka viss Krievijas fokus, visa arī militārā, nu, visi militārie līdzekļi šobrīd ir galvenokārt koncentrēti Ukrainā. Un arī pat tie, kas pirms 24. februāra 2022. Gada bija tuvu mūsu robežam. Līdz ar ko šobrīd gribētu teikt, ka rokas ir par īsu, lai reaģētu šāda veida paziņojumu ar kādām, nu, kā tas ir raksturīgi Krievijai, plaša mēroga militārajām mācībām Baltijas jūras reģionā, hibrīda aktivitātēm, ko, protams, nevar izslēgt un kas ir izskanējis. Un es domāju, tur ir visaugstākā arī gatavība no Lietuvas puses attiecībā uz dažāda veida potenciālajiem kiberuzbrukumiem, kas visdrīzāk varētu sekot. To sekmīgums, protams, atkarīgs no tā, cik sekmīgi mēs varēsim aizsargāties. Krievijai savā narratīvā ļoti patīk atkal un atkal uzsvērt atomieročus, tā skaitā arī taktiskos atomieročus un to iespējamo izmantošanu. Bet tie vienmēr ir un paliek draudi. Taktisko vai strateģisko kodola ieroču retorika pēc būtības jau ir eskalācija. Tas, ka jūs par to runājat, tas jau norāda uz saspīlējumu. Nevienmēr šī kodola retorika, kodola arī šantāža, kā mēs bieži vien lietojam no Krievijas puses, protams, ka tā nenonāk līdz pielietošanai, bet tas, ka par to runā, tas jau veicina šo eskalāciju, saspīlējumu, netrošību kopumā reģionā. Iespējamību izslēgt, ka Krievija nepielietos, protams, mēs nevaram, bet es gribētu teikt, ka tā ir maz ticama galvenokārt tāpēc, ka Krievija ar to neiegūst nedz Ukrainā no militārās perspektīvas, ne arī politiski. Tās automātiski mainītu arī, piemēram, tādas valsts kā Ķīnas redzējumi. Ja par kaut ko Ķīna uztraucās šajā kontekstā, tad tas ir kodola ieroču pielietojums. Un šāda veida pieeja no Krievijas puses atsistu Ķīnas, jeb kāda veida meklējumus labu attiecību veidošanu arī ar Krieviju. Latvijai šajā samitā droši vien visvairāk aktuālais un būtiskākais ir NATO austrumu flanga stiprināšanas plāni un Baltijas reģiona aizsardzības plāni. Bez jau minētā Kanādas kontingenta klātbūtnes palielināšanas, ko vēl tie paredz, varbūt mēs varam nedaudz ieskicēt, un kāda ir zemūdens akmeņa, kas tos varētu aizkavēt? Pirmkārt un galvenokārt, kas saistās ar mūsu reģionu, precīzi jūs pieminējāt jau tātad Baltijas valstu aizsardzības plāni, Baltijas reģiona aizsardzības plāni, kas, es domāju, savas pirmās iezīmes jau parādās. Proti pirms vairāk nekā divām nedēļām Vācijas paziņojums par to, ka tiks nosūtīta papildu brigāde uz pastāvīguma principā Lietuvā. Vakardienas paziņojums un vienošanās starp Kanādu un Latviju līdz 2026. Gadam tātad izvietot šeit brigādes līmeņa NATO sabiedroto paplašināto kaujas grupu. Tāpat būtiski jautājumi, kas skar gaisa un jūras dimensiju. Tur joprojām ir ievērojami iztrūkumi un Madridē pieņemtais samits. Madridē pieņemtie lēmumi, tātad Madrides samits iepriekšējā gadā, paredzēja to, ka arī būtu zināmas atbildes jau arī gaisā un jūrā. Tā kā es paredzētu, ka arī šajā kontekstā mēs sagaidām vēl papildus lēmumus, pozitīvus lēmumus Baltijas valstīm. Vakarā patiešām karsta ziņa par to, ka Turcija tomēr esot gatava teikt jāvārdu un dot zaļo gaismu Zviedrijai. Tas arī pēc būtības bija tāds pēdējais šķērslis. Vai šobrīd mēs varam paredzēt, cik tad drīzā laikā Zviedrija kļūs par NATO dalību valsts?
Ja Erdogans ir runājis, es domāju, pārējie sekos, īpaši Turcijā, viņš ir apsolījis, ka tātad parlamentā tas tiks pēc iespējas ātrāk ratificēts. Neliela diskusija, protams, vēl ir par Ungāriju, bet es domāju, ka tas ilgtermiņā, vidējā ilgtermiņā nebūs šķērslis, līdz ar ko ļoti drīz mēs sagaidīsim, ka Zviedrija ir kļūst par NATO 32. Dalību valsti, kas, protams, būtiski veicina mūsu drošību. Baltijas jūra kļūst par NATO ezeru. Krievijai jebkāda veida aktivitātes Latvijā, Lietuvā, Igaunijā vai kopumā Baltijas valstīs kļūst ļoti ierobežots, ļoti limitētas. Tā ir vislielākā Vladimira Putina miskalkulācija, kas ir bijusi pavisam noteikti. Viņš to neparedzēja, ka Ukrainas agresija Ukrainā šādā veidā varētu atspēlēties viņam. Pavisam īsi vēl runājot par Zviedriju, pavisam nesen ļoti plaša uzmanība bija piesaistījusi šī tādēta protesta akcija ar Korāna dedzināšanu. To nosodīja pat Romas pāvests, sakot, ka vienalga vai tas ir Korāns, Bībele vai jebkura cita svēta grāmata. Šāda rīcība nav pieļaujama. Zviedrijā vārda brīvība. Mēs varam turpināt redzēt ko tam līdzīgu un vai tas vēl kaut kā var tomēr arī sašūpot Turcijas attieksmi. Tas bija viens no galvenajiem argumentiem, atcerēsimies īsi pirms samita, viens no galvenajiem Turcijas prezidenta Erdogana apgalvojumiem, ka redziet, ja arī jūs konstitucionāli mainat to, ko pieprasīja Turcija attiecībā uz noteiktām terorisma organizācijām un kā tās tiek klasificētas Zviedrijā, tad praksa pierāda citu. Šis ir lielais jautājums, ko Erdogans ir pieprasījis. Sāk izskanēt pirmās ziņas no Pentagona. Pentagons ir apsolījis arī F-16 iznīcinātājus Turcijai. Es paredzu, ka būs vēl pāris paziņojumi, kas būs labvēlīgi Turcijai. Viņš pats, proti Erdogans, vakardien jau komunicējot, īsi pirms ieminējās, ka viņš gribētu sasaistīt šo stāstu attiecību uz Zviedrijas pievienošanos NATO ar Turcijas pievienošanos Eiropas Savienībā, kas, protams, no Eiropas Savienības perspektīvas nav iespējama, ja, šāda veida korelācija. Bet tas, ka tāpat vien piekrist, es domāju, ka nav. Mēs redzēsim tuvākajās dienās, kāda ir šī maksa par šo lēmumu. Un tāpat tik gaidīts, kādu lēmumu šajā samitā varētu tikt pieņemti Ukrainas jautājumā. Tik jau vairāk kārt uzsvērts, ka uzaicinājums kļūt par dalību valstu visticamāk vēl nebūs. Bet vai varētu būt kāda, ja ne gaisma tuneļa galā, tad vismaz ceļakārte, kā nokļūt uz šo gaismu tuneļa galā un kandidātu valsts status? Jā, visa komunikācija, tai skaitā arī no ASV prezidenta Joe Bidena puses par to, ka Ukraina kaut kādā veidā varētu tikt pietuvināta šī samita kontekstā NATO vai kļūt par NATO dalībvalsti vai uzaicināta, to mēs visdrīzāk nesaredzēsim. Tas, ko NATO ģenerālsekretārs jau ir publiski paudis, ir stāsts par plānveidīgu stratēģiju, kas būtu ar konkrētām rīcībām militāru finansiālu atbalstu, ko apņemas katra NATO dalībvalsts, ja, kas ir plānveidīgi. Tas nav ad hoc, reaģējam reaktīvi uz notikumiem Ukrainā, bet tātad proaktīva rīcība Ukrainā, kas būtu vidējā un ilgtermiņā, ja, noteiktu mēnešu, gadu perspektīvā. Bet 2008. Gada Bukurestas samita valoda paliek spēkā, kas paredz to, ka Ukraina un Gruzija var kļūt par NATO dalībvalsts, un tas NATO politikā nav mainījies. Mēs regulāri ziņojam par to, ka Ukrainas armija atbrīvo zināmas teritorijas, pat labāk īstenojot pretuzbrukumu. Nu, tiesībā mēs esam pavisam godīgi, tad pret Ukrainas teritoriju šīs atbrīvotās teritorijas ir ļoti, ļoti mazas. Mm-hmm. Te ir patsmiti, varbūt daži desmiti kvadrātu kilometru. Vai šāda tomēr neliela lēna virzīšanās priekšu, vai tas nevar atdzesēt NATO dalību valstu apņemšanos atbalstīt nelokājumu Ukrainu? Es domāju, tas ir ikdienas darbs, pastāvīgs ikdienas darbs, nodrošināt no NATO puses Ukrainu ar visiem iespējamiem līdzekļiem. Nogurums nav nedz Ukrainas, nedz arī NATO opcija, kas nozīmē to, ka mēs būsim spiesti ilgtermiņā. Tieši tāpēc šis plāns, šī stratēģija ir tik būtiska no NATO puses. Es jums piekristu, ka šajā pirmatnējā fāzē Ukrainas pretuzbrukums ir sasniedzis
ir sasniedzis zināmus panākumus, bet to nu, mēs plānojam nedaudz vairāk un sagaidījām nedaudz vairāk. Bet tā ir, zināmā mērā, šī pretuzbrukuma pirmā fāze. Lūkosim tuvākās nedēļas, tuvākās mēnešus, jau pielietojot arī plašāk. Tā skaitā arī tās smagās artilērijas, kas ir piegādātas no NATO puses. Starp citu, no Ukrainas amatpersonu puses ir izskanējis, ka NATO bloka, arī pasaules kā tādas reakcijas, ka Hofkas Hess traģēdija ir bijusi pārāk jauna pielaidīga un pārāk klusa. Un tas patiesībā varētu tikai iedrošināt agresoru uz vēl daudz baisākiem un bezkaunīgākiem soļiem. Tā skaitā arī baidoties par riskiem, kas ir saistīti ar atomelektrostacijām. Kodola šantāža, kodola retorika, kā mēs iepriekš runājām, ir daļa no Krievijas militārās pieejas, no militārās doktrīnas. Nevar izslēgt šādas šantāžas elementus arī turpmāk. Bet atcerēsimies, ka arī NATO, it īpaši Eiropas valstu militārie resursi nav bez limita. Tas, ko piemēram Vācija šobrīd piegādā Lietuvai, tas, ko Vācija nodrošina arī pretgaisa aizsardzības sistēmas kontekstā, ir bijis plānots tās militārajiem vajadzībām. Tā kā tur ir ierobežojumi, par ko runā arī NATO ģenerālsekretārs, par ko runā arī Vācijas Francijas līderi par to, ka Eiropas militārā industrija līdz šim nav spējusi saražot pietiekamā daudzumā. Un tas ir iztrūkums. Tāpēc jau tiek darīts ļoti daudz iepratim tam, kas ir vispār šobrīd Eiropas militāro līdzekļu pieejamībā. Samita norises vieta Viļņa, tepat pie Krievijas robežas, Kaļiņingradas robežas. Vai tas ir vēstījums arī Maskavai un vēstījums arī Minskai? Jā, vieta ir vēstījums un bieži vien domājot par nākamo samita vietu, tieši tādā kategorijā arī domājot, proti, ja ir izaicinājumi dienvidos, tad tās parasti ir dienvidvalsts, zinām, ka nākamgad tas visdrīzāk notiks Vašingtonā. Lietuva kā otra valsts, atcerēsimies 2006. Gadā Rīgas samits, 2023. Gads Viļņas samits, kas ir skaidrs vēstījums, ka NATO šeit ir klātesoši, ka NATO izprot bažas, kas ir Baltijas reģionā, un arī būtiski lēmumi galvenokārt tiks pieņemti par šo reģionu. Tāpēc vieta tādā ziņā loģiska. Starp citu, Viļņa šobrīd saskarās arī ar ļoti spēcīgiem kiberuzbrukumiem, ir apdraudēts dažādas sistēmas, tā ka droši vien, ka šis vēstījums ir pamanīts.